Pilni spaiņi ar gailenēm un dažādām mežogām, kas šogad bagātīgi pieejamas tirgos un ceļu malās pie dabas velšu lasītājiem no dažādiem Latvijas novadiem. Gailenes vidē no 4 līdz 8 eiro litrā, mellenes 5 eiro litrā, lācenes no 6 līdz pat 12 eiro litrā. Šogad vispār ļoti daudz ogu, un te arī pagaidām gailenes, bet ogu daudz, man 4 eiro litrā, bet katrs jau pārdod kā grib. Labākas ražas no cieguldes no tās puses, kad lietus noliet, tad gailenes tikai. Odziņas arī ir, bija ļoti daudz zemiņu zemenes, vēl ir meža zemenes mazās. Tagad sākās jau mellenes. Par gūtajiem ienākumiem sezonā kā papildu peļņu savotu tirgotāji runā nelabprāt. Turklāt tos ir grūti aprēķināt, viss atkarīgs no sezonas ražas un laikapstākļiem, kā arī pašu vēlmes lasīt. Nav nosakāms. Tas var būt tūkstotis, bet var būt tikai 100 eiro. Logas ļoti grūti lasīt. Daudz nevar 4 stundas palasīt un viss gājāmies. Katru reizi nekatru dienu tirgojam. Nedēļā reizi vai... Divas reizes. Likums nosaka, ja peļņa gada laikā no šāda veida tirzniecības sasniedz 3000 eiro, tad jāreģistrē saimnieciskā darbība. Ja peļņa mazāka, iedzīvotāja ienākuma nodoklis nav jāmaksā. Galvenais, ko ievērot, ir nepieciešams. Fiksējam ienākumus, lai varam konstatēt, kurā brīdī tiek pārsniegts šie 3000 eiro slieksnis. Vajadzības gadījumā ir nepieciešams uzrādīt vai pierādīt, Tad ar šiem saviem pierakstiem mēs arī parādām, tātad, cik mēs esam konkrēti šī sezonā vai konkrētajā taksācijas gadā esam nopelnījuši. Sastaptie tirgotāji skaidro, ka šādas uzskaita žurnāls nemaz neveido, jo peļņa nav tik liela. Jāatzīmē, ka tādi paši nosacījumi attiecas arī uz tiem, kuri tirgo dabas veltes sociālajos tīklos. Jāievēro arī, ka sezonas dabas velšu gūtie ienākumi summējās kopā ar tiem ienākumiem, kas gūti pārdodot ražu arī no savām piemājas saimniecībām, kā piemēram āboliem, ziediem, dārziņiem un tam līdzīgi. Iespēju robežās valsts saņem dienests pārbauda. Nu, protams, ja tirgū tātad inspektors prasīs uzrādīt ienākumus, protams, prasīs arī ogu izcelsmi uzrādīt, ka tātad šīs ogas ir pats lasījis, nevis no kāda iepircis un pēc tam tālāk pārdod. Jo šī gadījumā, ja ogas tiek no kāda cita lasītāja iepirktas un pēc tam pārdods, tad jau ir jāreģistrē saimnieciskā darbība. Vidredzeslokā ik gadu nonāk vidēji 20 personas, kuras nav reģistrējušas saimniecisko darbību, gadījumos, ka tas bijis jāveic. Šīm personām vid sūta vēstuli ar aicinājumu sakārtot darījumus, taču praksē tas nenotiek. Dienestā arī atzīst, ka nav tādas statistikas, cik personas reģistrē sevi kā saimnieciskās darbības veicējus tieši ogu un sēņu lasīšanas ieņēmumu dēļ. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.